Re, viss ēters ir te! Pirms nepilniem diviem gadiem Latvijā sāka pilotu projektu tekstila materiālu šķirošanā. Pašreiz mēnesī tiekot savāktas ap 100 tonnām tekstila. Šķirošanas konteinerā gan drīkst izmest tikai mazlietotus apģērbus, jo lielākā daļa no tiem nonākot nevis pārstrādes rūpnīcās, bet gan labdarības iestādēs. Kā vēsta oficiālā Jelgavas valsts pilsētas mājaslapa, no 12. jūlija dalītajos atkritumu vākšanas laukumos var nodot tekstīlija atkritumus. Pamēģināsim to izdarīt. Tomēr izrādās, ka vienkārši atbrīvoties no novalkātām lietām nav nemaz tik vienkārši. Jā, mums ir mazliet noteikumi. Drēbītes, jā. Drēbītes mēs pieņemam. Man jūs jāatbēdina. Šitā drēbīte ir galīgi, redziet, saplēsta. Tādas mēs nepieņemsim. Tādu nevarēs, šitā jums būs jānes mājās. Tīra viņi ir jābūt tīrai, tīri ir. Šits ir dvielīgs, tas ir ļoti labi, jā. Izmest novalkātās drēbes atnesusi vēl kāda kundze. Šoreiz gan tiek pieņemts viss, bet īstas skaidrības nesot. Šeit jā, te varbūt, es nezinu, kā rakstīts mājaslapā, bet ja jūs šādi sakiet, tad varbūt tiešām. Un tekstilija, tekstilija, no. Laukuma saimniece pukojas, ka kādam jaunietim ļāvusi izmest maisiņu neapskatoties, bet iekšā izrādījusies pilnīgi novalkāta jaka. Tomēr kopumā iedzīvotāji priecājas par jaunajām iespējām. Teiksim, ganība ielas šķirošanas kompleksā jau pirmajā dienā mēs piepildījām vienu pilnu konteineru. Jā, tekstilā atkritumu šķirošana ir jāveic pareizi, tātad, lai nodrošinātu to otrreizēju pārstrādi vai nodošanu tālākai pārstrādai. Līdz ar to ir jāturpina sabiedrības izglītošana. Tekstilu šķirošana Latvijā ir pilotprojekts. Pašais dažādos novados izvietoti ap 100 tekstilu konteineri, no kuriem visi savāktie materiāli nonāk uzņēmuma Eko Baltija vidas šķirošanas centrā Tukumā. Mēnesī tas sūta ap 100 tonnām tekstila. Vēlreiz pāršķiroti apģērbi lielākoties gan nonāk otrreizēji apritē, tādējādi izpalīdzot labdarības organizācijām. Daļa dabiskā šķiedras materiālu nonāk arī pārstrādes rūpnīcās Vācijā un Nīderlandē, kur no tekstilu tiek gatavots pildījums mīkstajām mēbelēm, bet saplēsts apģērbs tam īsti nederot. Lai aizsūtītu uz pārstrādi, viens no nosacījumiem, tā kā diemžēl pārstrāde visā pasaulē maz attīstīta, ir skaidri identificēt, kas tas par materiālu. Nu, no kā šis ir, jo mēs to atsevišķi atšķirojam. Un līdz ar to, ja ir saplēsts, ja, tad lielā daļā mēs pieņemsim tās pašas birkas, ja, un zīmītas par to, kas tad tas par materiālu vispār ir, mēs nevaram zināt. Ja, un, nu, būsim atklāti, tekstilu šķirošanu mēs veicam ar rokām, un mums tur nav ķīmijas zinātnieki. Situācija gan varētu mainīties no 2023. Gada, kad tekstilu šķirošana būs obligāta visās pašvaldībās. Latvijā būs uzbūvēta savu pārstrādes rūpnīca un spēkā stāsies likums par ražotāju atbildību. Līdz ar to ražotāji vismaz drusciņi arī piemaksās. Tā kā par viņu to dara par iepakojumu, par eļļām, par riepām, jā, viņi piemaksā par to, ka kāds pēc tam no tā tiek galā. Jā, un tad mēs varēsim pateikt, labi, jā, nesiet visu, mums ražotāji piemaksās, mēs varēsim atšķirot, kas derēs, kas nederēs, tā vairs nebūs iedzīvotāja problēma. Plānots, ka 2023. Gadā Latvijā būs pieejami apmēram 2000 tekstilu šķirošanas konteineri, bet par to, cik daudz tekstilu izstrādājumu tajos būtu jāsavāc, diskusijas sākšoties šoruden. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.